dažos priekšmetos sēžu pēdējā solā, un arī tā kā angļu valodā tagad sēžu pirmajā solā. Tā es neredzēju uz tāfeles, kas ir rakstīts, bet tam kā pavasarī ir saulainas dienas, tāfeli vispār redzēt nevar. Un tā es secināju to, ka man ir vajadzīgs jauns brillis. Kāpēc tu neniesāt tās brillītes? Tu nevari sasniegt skaidrs, un viņas tā noliktas, lai tu nevari tu sasniegt viņas, jā? Nē, un saki, lūdzu, kur tavas brillis ir? Mājās. Mājās. Nu, stāsti man, kāpēc brillītes ir mājās? Jo es tevi labi redzu. Tu labi redzi? Un kas tev teica, ka tu vari atstāt brillis mājā? Kāpēc brillis nevajag ņemt uz skolu? Neviens neteica, tu pats izdomāji, jā? Tā, sēdies, draudziņ, te. Tā, ko mēs darīsim? Es tev izrakstīšu brillītes, kuras tu vienmēr ņemsi uz skolu, jā? Jā. Skaidrs? Jo brillis būs domāts mācībām. Domas par šo projektu sākās 4 gadus atpakaļ. Un izdomāju, ka varam palīdzēt lauku bērniem, kuriem nav iespējas ne tikai tikt pie ārsta, bet arī iegādāties tās brillis. Un 3 gadus atpakaļ šis projekts sāka realizēties. Tātad jau 2 apaļus gadus es braukāju pa lauku skolām, skatos bērnus, rakstu brillis, viņi iegādājās brillis, neko par to nemaksājot. Nu, šodien es esmu Saules vidusskolā, tā ir pēdējā Jēkabpils pusē skolā. Tad Sēlijas daļa ir jau apskatīta. Viss sākās ar Vidzemes pusi. Tā kronoloģiski tas izskatījās tā Gulbenes rajons, Balvu rajons. Pēc tam mēs braucām uz Es domāju, ka vēl pusotras gads, 2 gadi un visa Latvija būs apskatīta. Ir tādas redzes skaites, kuras jāatklā jau pirmajā dzimšanas gadā. Un bērnam jāizraksta brillītes, lai viņš pēc tam nejūstos apdalīts, ka viņš slikti mācās. Un viņš slikti mācās ne tāpēc, ka viņam nav to dotību, bet tāpēc, ka viņš vienkārši nevar saskatīt, ko skolotāji rāda uz tāfeles un grāmatā. Viņš var skatīties to 11 minūtē, tas un viss. Un vairāk pēc tam viņam miglotas priekšā, un bērni kautrīgi viņi dažreiz nesaka, ka viņam ir kaut kādas problēmas. Un tagad, kam ir jaunas brillis, tad es sāku pat labāk arī mācīties.